Okay, šodien praktiskais padoms ir tāds. Es jums drusciņi pastāstīšu par garšvielu bēršanu. It kā vienkārši lieta, bet katru dienu mēs beram garšvielas uz savu ēdienu. Vai tas ir sāls, vai tas ir cukurs, vai tā ir raudene, vai tas ir karijs, vai tas ir kaut kas cits. Mēs pipari, ja? Nu, es parasti, teiksim, sāli man patīk bērt ar rokām. Kaut kādā trauciņā baigi forši, bet es ļoti labi izjūtu savu, teiksim, sāli caur pirkstiem. Kad to dari, šeit ņem šiem melno šķīvi kā paraugu, ja? Daudz, teiksim, ņem un liek sāli šitādā augstumā, ja? Tad, kas notiekās, mums tas sāls uzbirst, mēs varam pa daudz, jo viņš nevienmērīgi birst, mēs varbūt pa daudz uzliekam vienā vietā, un tad, kas sanāk, mēs esam pārsālījuši. Tātad, ko es vienmēr iesaku? Ja? Es vienmēr iesaku paņemt no apmēram 30 centimetriem un uzbērst šādā veidā, ja? Kas mums vienmērīgi uzbirst. Maz vai pa daudz, tas ir pēc jums, kā jūs regulējat, un ar pieredzi nāk precīzizms, ja? Bet tas pats mēs varam redzēt ar pipariem, ja? Mēs spēlētam uz balto šķīvi šitā te, baigi daudz uziet vienā vietiņā. Notīram, mēs no augšas tā, un viņš izbirst tā vienmērīgi, tā smuki, garšīgi, lai ēdiens būtu perfekti apgaršvielots.